Re, viss ēters ir te! Valdošās koalīcijas partijas šodien vēlreiz apstiprināja iedzīvotāju atbalsta paketi enerģētikas krīzē. Atbalsts iedzīvotājiem un uzņēmumiem ir vajadzīgs, lai kompensētu pieaugušās elektrības un apkuras cenas. Papildu atbalsta summa, par ko sākotnējā vienošanās tika panākta pagājušo nedēļu, ir 250 miljoni eiro. Iedzīvotājiem pilnībā kompensēs OIK un elektrības sadales tarifu, ieviesīs jaunus un pagarinās esošos pabalstus. Mājokļa pabalsts jau ticis paplašināts, un tas arī tiks tagad pagarināts. Un apkuras rēķiniem un tiem, kuri izmanto dabas gāzi mājokļa apsildīšanai, tur arī ir zinām cenu līmeņu valsts nosubsidēs patērētājiem starpību. Mēs vēlreiz izrunājam konkrēti, kas ir, un sagaidām, ka rītdien visi dokumenti būs kārtībā, ka valdībā mēs varēsim pieņemt gan nepieciešamos likuma maiņas, gan arī nepieciešamos ministru kabinetu noteikumus.